Čau, tu būvami suns, sveicināt atpakaļ metro. Tā, Artjom, nu kur tad tagad? Nu katru reizi tā pamošanās ir arzien sliktāk un sliktāk. Nu, kas ar tevi notiek? Atkal kaut kāds zaņķis. Tā, kur mēs palikām? Ak jā, lielā mama. Un citi zvēri. Izskatās, ka no visiem Artjoms ir vienīgais, nu, ticis cauri relatīvas veikā. Ui. Ak jā, saturos vēlreiz, vēl mums bijām diezgan tāda problemātiska situācija ar patronām, bet šis te džentelmenis, skatos, mums ir šo to noziedojis. Jauki. Tā izklausījās pēc Aņkas. Negotiating with the order. Just make sure she wears a gas mask. If she's infected, she's dead and of no use to us. So what do we do with her? Lock her up and keep an eye on her. Anything happens, it's your head. I'll come get her when we're done here. Ah, Kaņka. Kaut kā ar tevi nekad neiet. Kaut kā ar tev vienmēr ir tikai nepatikšanas. Ak, šis sievietes. You heard the man. We must kill you to save the metro. But we're not even feverish. We're... Fire! Jā, briesmīgi, visu sienu sabojā. What does it matter? He's gonna die soon anyway. We're here to make sure he does. Finish him! Jā. The whole boot covered in shit. Just my luck. Well, nothing to be done about it right now. Put some disinfectant on it when we get back. Jauki. Nu, izklausās pēc tādām tīri saprātīgām ārstniecības metodēm. Nu, tā kā pie mums, nu. Viss medicīnas sistēma. Tikko kaut kas sāp. Lūdzu. Giljotīna palīdzēs. Tā. Mīksta nosēšanās. Klikš. Tā, kas mums tiram? Tā, kungi, es saprotu, ka mums bija slikta diena, bet, ak, Dievs, kas kādā pauzā viņš ir ienests iekšā? Ārpats. Ja mums ir bijusi slikta diena, bet vai jūs nevarētu kaut ko man... Kaut ko iedot? Nē, nu labi, saprotu. Cit. Uj! Nē, nedomāju, ka viņi uzreiz būs šeit. Tā, man vienkārši paietim līdz garām, varbūt? Uj! Tā, kas tas pie vēlni bija? Tu te nāks, jā. Nekā personīga. Medicīniskos nolūkos. Tā, otrs kungs. Tu taču man... Nē, tu taču... Kaut kādā neīstajā brīdī pagriezies, bet nu labi. Viss beidzās pozitīvi. Nu, tev nē. Pārējiem, nu, arī nebeidzās pozitīvi. Arķi man beidzās pozitīvi. Un kas ir pats galvenais? Kas tas par aparātu? Vai tas ir bumbiņa aparāts? Man viņu vajag?
Šotgans man ļoti apmierina. Ja viņam būtu patrons, viņš varbūt ideāls. Šitas man kā arī apmierina. Jā. Par šito brīnumu sadeva pusi vai vairāk savas naudas, tā kā es domāju, ka paliksim pie šīs te kombinācijas. Vismaz pagaidām. Čau, žurki! Lūdzu, nenododiet mani. Es esmu ar jums. Tā, kas tu notiek? Ui, kaut kur uzkāp. Ārķom, nu uzmanīgāk. Tā, tur kaut kādi... Sargi vai kaut kādi tādi? Tipāži. Oh, jeez. Tā. Būsim piesardzīgi. Mēs varētu pa šeit uzlīst. Arķam, cik ir liela tava galva? Cerīgi nerēgojās pārāk augstu. Tā, strateģiski aiziesim šeit. Klā, varbūt, ka tu neizbojās visu šo dienu, bet nu es droši jūs pēc iemetīšu tavu nazi dibinā. Nekā personīga. Un ja drīkst, es viņu paņemšu atpakaļ. Jā, paldies. Tā, kur bija tas krāvējs? Kas tas par skaņam? Man redzi? Nē, kā? Čirikim. Es esmu paslēpies. Teorētiski. Ļoti teorētiski. Tā, tu nāc šeit? Nē, tur viens krāvēs jau lieta. Palīdzēsim arī tev. Lūk, darba diena beigusies. Varat iet mājās. Nazīriši lūdzu atpakaļ. Lūk, tā jau labāk. Kaut kāds dīvains... Arķam ne. Dīvains tips dīvainā kostīmā. Kaut kur zogās pie bāra. Hei! Ha-ha! Ok. Viņam bija draugi. Labi, džentelmeņi. Sāksim ballīti. Jā, Arķems nekur tālu jau nav. Es apzakt jūs, vecos komunists. Kaut kas tur bija. Arķam? Zābakus, nē? Gāzmaskus. Nu, filtrs. Tā. Ar komunistiem? Pret komunistiem ar komunistu metodiem. Kamēr necīnāmies, nospersim no viņiem visu. Ho, postīties, kas tik tu nav? Asala bagātība. Tā. Kas te? Ui. Au! Okei. Šeit nevajag dzelīst. Pārāk, tu dzīvs? Nē, tu neizskatās dzīvs.
Artjom, nedara tam. Dibenam, ha-ha! Neklapo, kāpēc tu... Es te iemetu dibenam, tu sāki klapot. Dīvaini. Tā, te ir kāds... Uj, jopcik, popcik. Tā, mums būtu laikam labu domu uzlikt gāzmas, ko ne, Artjom? Kaut kas nelabi ož. Klau, tu mani neredzi? Vai kā? Ja tu mani negrib redzēt. Nezinu, bet piebiedrojies viņam tur. Au, tā. Uguns. Uguns nav labi. Ui. Ui, kas pie velna? Ļoti interesanta vieta. Ļoti interesanta vieta. Noteikti tiek veikti zinātniski pētījumi. Un citas darbības. Lūk, pēc viņa sejas redzēt, viņš ir ziedojis visu savu dzīvību zinātnē. Mēs to nedarīsim. Tā. Kurš tas bija? Kurš tas šauj caur sienam? Tu nešauj caur sienam. Jesus. Au! Tā, ko es teiktu par kuku šaudu? Nu tā, tīri profilaksam. Dibaram. Kaut kāds uguns nenāk labi pa šai vietai, man tāds vienu. Tā. Sveiki. Pastieties, nu nekādas higiēnas atkal. Līķu kaudzes un turpat, nezinu, tirgo gaļu. Vai arī... Nu labi, neturpinās šo domu. Tā, paldies. Sai tālāk. Šī neizskatās pēc baudas sejas. Tā kaut kas kāds te jau gaida Artjomu. Pagais, tā kaut šaurniem pareizam patronam. Tā izskatās. Au. Pak, te es biju. Kaut kāds ritīgais kaktu kantūrs. Godu vārds. Kas tik te nav? Nu jā, cilvēki nedzīvotu jūs labākojus apstākļus, tur mēs piekrītu. Ej. Jā, daudz un viņam izskatās diezgan tādi neveselīgi. Par godu tam uzdiedāsim. Tidrin! Okei. Jā, vīrusi. Atslēdziņa! Sen neesam meklējuši seifs. L-
Lai gan es tagad arī īstais brīdis te vanīties pa seifiem. Es varu ielikt te... Yes! Oh. Daudz uguns. Ļoti daudz uguns. Pārāk daudz uguns. Tā, karte. Pirms mēs kaut kur došos, es pastīšos. Vai es tiešām dodos pareizi? Jā, pareizi verzenam. Paldies. Nu, laikam nekas cits neatliks, ka varonīgi šeit kaut kā skriet cauri. Nu, nē, nē, nav tik traki. We need to report that to General Corbett. Will you go? Yes, sir. Klauļģisnīcki un pārējie komunisti. Ir diezgan kritiska situācija, man tāds sajūt. This is a conference for negotiations with the Order. Although we all know what sort of negotiations they're having. Te katra dzīves. Dzīvi cilvēki! Briesmīgi. Viņi neizskatās īpaši traucēt. To, kad blaku stāvā ir milzīgs ugunsgrēks, un te ir pilns ar līķiem, un nāvējošs vīrus ir izplatījies, nu, ņemot vērā visu apstākļus, un jāsaka, kad, au, kas tas bija? Ka viņi ir diezgan labā noskaņamā. Uzlabosim viņu noskaņojumu ar kādu nozīti. Tā, man šeit nav. Kas tā? Tā, Arķems kaut ko salauzu. Super. Varbūt viņš nāks iečekot? Nē, viņam vienalga. Pastīsimies, vai nazītas dibenā viņam arī šķietīs tikpat interesanti. Nē, nekas, egulēt. Kas tad tev tur ir? Noteikti ne Arķoms, noteikti ne brutāla slapkavība ar nazi. Paga, tu runā? Taču nē, tu taču esi beigts. Tā, kāds varbūt ties? Ok, uz augšu vai šeit? Ok. Te ir deguši cilvēki. Te ir sprākstoši cilvēki. Te vispār nav patīkam uzturēties. Jā, es ar tevi runāju. Nav patīkam ar jums uzturēties. Vienā talpā. Un kas tad te ir kaut kādu bērnu istabu? Jopcik popcik. Pastieties. Nē, nu. Tiešām jocīgi tipi. Tā, porno mūzika lūdzu izslēgs maram. Tā. Nu, varētu būt, ka tas viņu sadusmoja. Nu, vairāk uguns jau šeit neskādēs, es domāju. Jā, tad jau. Ķer. Tev taču patīk uguns. Jā. Klaus, varētu izskriet tam visam cauri? Tas gan būtu joks. Nē. Es esmu stē. Draudziņ. Tā, Arķem, kas tad tās?
Netiec cauri šādai, šādai instalācijai. Tas jāstāk diezgan stulbi. Tā, kur tu esi? Redzu! Okei, okay, au! Tā, neiekapt ugunīs. Neiekapt! Tā, viss ir slikti. Kurš, kurš, kurš? Es mēģinu tagad koncentrēties. Uj, uj. Viss. Fju. Tas gan bija diezgan, diezgan stulbi no manas puses. Ļoti agresīvs izgājiens. Bet, au, tā. Aņka, viens sitiens starp pa olām. Viens sitiens pa olām. Es zinu, ka tu to darīsi. To varēja izrīt labāk, man tad saut. A kāpēc Aņkai viss ir labi, ka un Artjoms Elso visu laiku? Nu labi, tas varbūt ir medicīniskas jautājums, ko es tur, par ko es tur saspringšu par to. But I still can't make myself believe it. The Reds have infected Oktyabrskaya, a peaceful station denizens of which never suspected anything, with an unknown deadly virus. And then their mop-up squads entered it under the pretense of saving the station from the epidemic and eliminated everyone they could. Women, children, old people. Jā, situācija ir sarežģīta. Dargie draugi, es domāju, ka Artjomam un Aņkai, es domāju, ka viss būs kārtībā, viss būs kārtībā. Tā kā satiksim viņus atkal nākošu sērijā. Tā kā, dargie draugi, paldies, paldies, ka skatījāties, un tā kā tiksimies vēlāk. Čau, atā!